Latvijas radio Latgales multimediju studija ir viens no medijiem, kas pēdējos gados arvien vairāk veido sižetus un raidījumus latgaliešu valodā. Tomēr, kā atzīst studijas vadītāja Renāte Lazdiņa, galvenokārt šo saturu rada cilvēki, kuriem nav žurnālistiskās izglītības, jo Latgalē trūkst kvalificētu žurnālistu, kas spētu veidot kvalitatīvu saturu latgaliešu valodā. Pazavērsimies uz jebkuru reģionālu laikrakstu un citiem masu medijiem, kas ir te darbojās. Porsvarā cilvēki te strodoja, ir apvaicījuši citu profesiju, nu tā kā pašmocēbas ceļā vai arī darba pieredze. Un mēs arī šobrīd arī ir tā, ka atsevišķi raidījumu vadētāji arī braukoja no Rīgas. Viens no iemesliem, kādēļ reģionos trūkst kvalificētu žurnālistu, ir finansiālais aspekts. Neviens vien reģionālais medijs mēģina izdzīvot par līdzekļiem, kas iegūti uzvarot dažādos plašsaziņas līdzekļu atbalsta konkursos. Ir neatkarīgi kaut kādi cikli raidījumu, kur ļoti labi būtu piesaistēt jaunas, kā teikt, asinis, ja, jaunas profesionālas žurnālistus. Bet jīm īspējams tas nav tik interesanti, jo tas ir tikai uz, nu, uz kādu projektu. Es tagad Naporza ceļas izdaļ to projektu, nu Reigas, kur īspējams ir kaut kāds darbs atrasts uz reģionu, teiksim, uz 3 mēnešiem. Par nepietiekamo finansējumu norāda arī vienīgā plašsaziņas līdzekļa, kura saturs tiek veidots tikai latgaliešu rakstu valodā, portāla lakuga.lv redaktore Vineta Vilcāne. Portāla darbību Vineta nodrošina divatā ar kolēģi, jo nespēja samaksāt algu vēl kādam žurnālistam. Lai samaksātu cilvēkam plus mīnus adekvātu atalgojumu, tad sarīkonot visus nodokļus un tamlīdzīgi nerīkoši tī. Tu vari būt tikai divatā tamā projektā. Es domāju, ka vispār viss latgaliskais pēc būtības tas ir entuziasms. Līdztekus nepietiekamajam finansējumam būtiska problēma ir arī speciālistu trūkums medijos, kas mācētu rakstīt pareizā latgaliešu literārajā valodā. Lai arī, piemēram, Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijas mūžizglītības centrā ir pieejami latgaliešu literārās valodas kursi, tie nav kupli apmeklēti. Ar tiem žurnālistiem ir tā, ka ir dažādi tipa žurnālisti, ir rakstūši un ir tie, kas ar balsu strodē. Lai es pagājušā gadā es meklēju kolēģi un bija diezgan grūši atrast cilvēku, jo man bija viena no prasībām, ka jiem ir ļoti labas latgaļījuši rakstu valodas zinošanas. Ar balsu, es domāju, tie nav tik problemātiski atrast cilvēku, jo arī, tiksim, tie latgaļījuši runāto rakstu valodu, ja netiek nekā normāli, tad rakstētā valoda atkal ir šī nosacījuma, kurim ir jopīsaturīs. Lai mēs kvalitatīvi nodrošinotu latgaļisku saturu rakstu formā, mēs piesaistam cilvēku no molas. Mums ir viens cilvēks, kuru mēs saucam par korektoru. Jis mums ir labai rakstu valodā klaidas. Ar runotu vordu ir drusciņi vīglok, tādā ziņā, ka mēs te Latgulā visi runojam vairok vai mozok, labok vai drusku švakok latgaļiski. Abas mediju nozares pārstāves uzsver, ka viens no risinājumiem situācijas uzlabošanā varētu būt bakalaura programmas izveide Latgales augstskolās, kurā var apgūt latgaliešu valodu un žurnālistiku, kā arī sniegtas priekšrocības, kas motivētu kvalificētus žurnālistus atgriezties strādāt reģionā.